Re, viss ēters ir te! 5 koncerti trijās baznīcās ar 6 latviešu komponistu darbu pirmatskaņojumiem. Šovakar savu skanējumu sāk 19. Starptautiskais garīgās mūzikas festivāls. Vecajā Svētās Ģertrūdes baznīcā bija Andrejs Volmārs. Ir, jā. Aiziet, lūdzu. Man pārs tikai tāds atsevišķs epizodes no tās spektakļas. Garīgās mūzikas festivāls ir Latvijas Valsts akadēmiskā kora Latvija mākslinieckā vadītāja Māra Sirmā ideja, un visus 19 gadus koris to arī rīko. Kā parasti festivālā piedalās arī Nacionālais un Liepājas simfoniskais orķestris. Kā parasti programmā ir klasika un jaundarbi. Jaundarbu pasūtīšanu koris finansē no pašu nopelnītās naudas. Jāns Šipkevičs radīja savu pirmo opusu korim un instrumentiem. Evija Skuķe komponējusi Jaundarbu gods. Raimonds Tiguls festivālām veltījis kompozīciju The Brook. Daca Aperāne no Ņujorkas atbraukusi uz Latviju, lai piedalītos sava skaņdarba Dieva dārs pirmatskaņojumā. Viņa iegājusi Dieva dārzā ar Elze Stērstes dzeju. Elze Stērstes dzeja man ļoti iedvesmoja. No sākuma varētu likties, ka tā ir vienkārša. Bet viņa būtībā ļoti smalki izstrādāta, un katrs vārdiņš ir savā vietā, gandrīz tā kā latviešu dainās. Un arī ir īpaši tāds perspektīvs, ko viņa mums sniedz, ka maigumā, klusumā, skaistumā mēs varam atrast savu vietu šai pasaulē. Festivāla programmā vēl Mocarta rekviems Rīgā un Liepājā. Krievu komponista Aleksandra Raskatova Misa Bizantīna. Viens koncerts būs veltīts Pētera Vaska daļradei. Tajā izskanējas viņa opusa Glorija otrās redakcijas pirmatskaņojums un jaundarba Mein Herr, Mein Gott pasaules pirmatskaņojums. Vai var teikt, ka tie ir skaņdarbi, kas pirmām kārtām tomēr paredzēti atskaņošanai baznīcās? Nu, protams, es domāju, tas ir tādā ģenerāla līnija. Tu vienmēr Valmāru uzdod tāds jautājums, ka tev ir pārsteidz. Es nu, protams, kad baznīcās, tā ir sakrāla muzika, nu, un redz tā pieeja, teiksim, tā izpratne arī par tām sakrālām lietām ir ļoti dažāda, bet mēs drusciņi arī dodam tādu vaļu, jo, piemēram, ir autori, kas ir izmantojuši, varbūt pat laicīgi dzēnieku teksts, bet kuru saturiskais, tā satura būtība ir absolūti saistīta, kas visu laiku atgādīja par Dievu klātbūtni. Bet baznīca, protams, tā ir, nu viņa ir vispiemērotākā no visiem viedokļiem, gan no tāda varbūt garīgās iedvesmas viedokļa, gan arī, protams, no akustiskā viedokļa. Andrejs Volmārs, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.